Mūsu komandā es varu teikt, ka viņš ir saglabājies. Neteiksim, ne arī bērns Limo, ne entuziasms ir nokritis, tā kā es domāju, ka tur viss ir kārtībā. Viņa laiks vienkārši stunda, un tad mēs tā kā pa mājām, jo te ir, teiksim, ļoti ātri tā migas zona, tā ģērbšanās. Ļoti ātri noģērbjās bērni, saģērbjās atkal mašīnās iekšā un mājās. Nu, tas ir mīnus. Tas ir mīnus, ka, teiksim, tas treniņu laiks ir palicis īsāk. Ja, un tie apstākļi, par cik ir ārā jātrenējās, nu tā infrastruktūra, cik nu kuram atļauj. Ja, nu, teiksim, mums savsie treniņi notiek piņķos, ja, futbola laukumā, un tāpēc, nu, es domāju, ne visiem ir ārā iespēja trenēties. Nu, mēs jau mēģinām kaut kādā veidā, teiksim, arī treniņu procesā varbūt iekļaut tos sacensības momentus, ja, bet es domāju, ka bērniem jau tas nav tik vairāk vai mazāk aktuāls. Ja, nu, varbūt, ka mums kā treneriem trūkstās atskaites sistēmas, uz kuriem mēs, ko mēs gatavojam, kam gatavojam, kā gatavojamies. Ja? Protams, tas ir satraucoši, bet, nu, ja godīgi, mēs kaut kā līdz šim brīdim izvilku, kā es teiktu, un viss notiekās. Bet, nu, drusiņ sāk uztraukt laikapstākļi, jā, sāk parādīties pēc izlēdu, tad protams, visi prieki beigsies. Līdz šim ir bijis ziema laikapstākļi, mēs ir lukinājuši. Ja tas nebūtu, tad droši vien būtu ļoti slikti. Nu, mūsu gadījumā šķiet, mums nav nekas daudz, jo mēs diezgan regulāri trenējamies uz ledu šeit un ir arī fiziskie treniņi stadionā ārā. Tas arī noticis gan mīnus 17 grādos, kad puikas ir malēti bijuši, gan arī siltākā laikā. Bet es domāju, citām komandām nav tik labi apstākļi bijuši, nav iespēja bijusi arī trenēties uz ledus. Un tas vienkārši dzirdās no citiem vecākiem, un tur arī fiziskā sagatavotība ir kritusies, un, protams, arī meistarība ar nūju un slidošanu. Es domāju, ka Jākub ir grūti pateikt šajā vecumā. Nu, mums ir, kas mums ir, 8-9 gadīgi bērni. Protams, viņi jau spēlējuši sacensībās 3 gadus pēc kārtas, un tas ir pierasts bijis, un tas ir tas viņus tāds dzīves prieks. Tagad, protams, tie ir tikai treniņi. Mums pašiem vecākiem arī, un gribas, protams, arī salīdzināt, kā pret citām komandām, tāpēc jau mēs treniņām.